mūsu zvaigzne. Nākamā ir Aija Rogāla. Ar tikšanās ar viņu mums bija īstenībā laikam pirms kaut kādiem 7 mēnešiem tikai, kad mēs bijām reizi. Nav sen, ja? Ja nav arī tikai februāris, ja? Viņa ir variešu sākuma skolas direktore un godalgotu vietu ieguvēja gan pasaules, gan Eiropas čempionātos. Īstenībā pavisam nesen viņa arī piedalījās sacensībās, bet to viņa pati izstāstīs. Ja? Tad viegli atlētikā un es tik brīnos. No Rīgas uz Valmieru aizskrien. Nav problēma klausies. Vispār nekādu dzīvē. Cits nevar atbraukt ar autobusu. Jā, arī var aizskrien. Nu ko? Stāsti mums, Aija. Kas ar tevīm šajos 7 mēnešos ir noticis? Man liels prieks, ka tu esi šeit. Nu labi. Visiem labrīt, labdien. Starp citu, es dzīvoju 11. mājā. Jā, nu kas? Tas mazliet atsauca uz ievada runiņā, jo bija par to 11. Nu, par sevi es teikšu tā. Man ārkārtīgi patīk pozitīvi cilvēki. Es esmu sportā ļoti ilgi jau. Sportā es biju skolas un studiju laikā. Un tad es biju 20 gadus ģimenē. Un tad es atkal esmu no 40 gadnieku krīzes sākuma. Es atkal esmu sportā. Un sportā ir milzīgi daudz pozitīvu cilvēku. Un tas ir tas, kāpēc es tur esmu. Bet, nu, var jau būt, ka sports daļai veicināja to, ka es esmu ienākusi Karoļa klubā. Jo es pateikšu vēlāk, kāpēc es tā saku. Un ienākot Karoļa klubā, es arī redzu daudz pozitīvu cilvēku. Un es redzu tādu viedu ar dziļām zināšanām. Un es vienkārši baudu tos cilvēkus, ko es šeit saku. To es gribētu pateikt jums visiem klātesošiem. Un to es gribētu pateikt, tas bija mans iespējas piedaloties Jūrmalā, pirmajā pasākumā, Koraļa kluba tādā lielajā pasākumā, kas bija Baltijas Vilnis, kas arī daudz no jums iepazina. Un pavadījām kopā brīnišķīgu laiku. Un tās ir tās emocijas, ar ko mēs dzīvē cilvēki esam bagātāki. Un tas ir tas, ko es personīgi tā ļoti izjūtu, būdami šeit, tagad skaistajā Kuldīgā, kur es kopš 2011. Gada braucu katru gadu, jo tieši šajā laukumiņā un tieši pie augšā ir balkoniņš, kur Jelena Prokopčuka mums ir daudzkārt teikusi apsveikumu runu startējot pusmaratonos, jo no 11. līdz 17. vienu sezonu neizlaižot, es tieši te aiz loga, un pirmās reizes bija te aiz loga, pēc tam jau bija estrādē starta vieta, un tam mēs te skrējām. Runājot par to, kā tad vispār sports, nu sports jau ir kopš bērnības, jo man krustājās teica tā, ka tu jau nekad mājās negāji solīšiem, bet tu skrēji vai nu palicienu solītī, vai nu tu skrēji. Tas ir kā lauku mājā, es dzīvoju plašas istabas, un es atceros to saulaino pagalmiņu un vecmammu, un tur arī sākumas tā ir dabiskai pieejai visam, jo es bērnībā dzēru pieniņu, kas bija no mūsu pašu ģimenes gotiņas. Cūciņa mums izauga mūsu pašu kūtiņā. Vistiņas rušinājās turpat pa pagalmu, un mēs ēdām visu dabību. Tad tīras, kā man tagad mana kolēģi saka, bez stresa olas, kuras bija bagātas ar visu to, ko vajag. Un visu pārējo, ko no lauku saimniecības cilvēks var iegūt, un kas ir īstenībā ārkārtīgi labs tāds resurss laikam tālākai dzīvei, jo es domāju, tur viss ir kopā, nu, tas ir tāda ir uzturs, svaigs gaiss, kustības ir nepārtraukti, un tas, ka es nonācu sportā tādā izpratnē kā arī profesionālajā sportā savukārt. Es domāju, ka tas to visu veicināja. Gan tā mana piedzimšana tādā vietā. Pirmie tie bērnības gada līdz skolai lauku sētā ar vecmāmiņu. Es nezināju, kas ir bērndārs. Es nezināju, kas ir stress, jo bērndārs dažiem tas ir arī stress. Bet es dzīvoju absolūtā brīvībā, un tāpēc man tā devīze, ka man patīk brīvība, un tāpēc es arī esmu šeit, un tāpēc man šeit ir mērķi, tāpat kā sportā, tāpat arī Koroļa klubā būtumā, un šobrīd ir sava mērķi. Un tos mērķus es sarakstīju, kad es saņēmu savu direktoru plānotāju, laikam marta mēnesī tas bija. Par to, ko tad dot Koroļa kluba produkti man, nu vispirms jau man ir jārunā par to, ka es... Nu, jau laikam kādus gadus 9 pazīstu Jānu Veselīti.
daudz kur esam ceļojuši arī kopā. Un tas bija 2017. Gads, marta mēnesis, Dienvidkoreja, Daegu, kad viņš no pirmo reizi uzbāzās ar H500 kapsulām. Man sacēlās asins spiediens. Es nezinu, vai tas bija no tām 7 stundām, un bija tas kritiens un tā vedrede laika joslam tajā brīdī. Bet viņš man iedeva kapsulu, un tur varēja metro izmērīt asins spiedienu. Man bija tāds, kā nekad dzīvē nebija bijis augšējais. Man bija kaut kāds 60 vai 70, cik tur toreiz bija. Bet man visu dzīve ir normāls asins spiediens. Un tad viņš man tur pirmo reizi par koraļiem sāka tur kaut ko runāt, bet es pilnīgi zināju, ka man neko nevajag no tiem koraļiem. Un vispār, nu, runāju par kaut ko citu. Mēs tur braukājām pa visu apkārtni, apskatījām skaistas eksotiskas vietas, ar mūkiem tikāmies, un tad pagāja 2 gadi. Un tas bija pagājušā gada rudens, kad pēc Valmieras maratona man iestājās krīze iepš izcīkums. Un tad es noslimojot tātad pusi septembra, oktobri, novembri, decembri un visas Ziemassvētkus noguļot gultiņā zem segas ar siltu tēju, jo temperatūra bija galīgi uz augšu uzlikus. Bet es esmu tas cilvēks, kas intuitīvi medikamentus principā nelieto arī pie lielām temperatūrām. Man ir bijis, ka es guļu 40 grādiem 2 dienas un restartējos un vienkārši meloju dakterim. Bet es tā esmu darījusi jau pirms koroniem un vēl pirms citas, nu, teiksim, informācijas, kas ir par šo tēmu. Tas kaut kā intuitīvi. Un otrs ir bijušas situācijas, kad man tā zāles nepalīdz. Nu, tad ir bijis 6 mēnešus tur iekaisas un vēl, un viss pretsāka medikamenti, viņi man nekad nav palīdzējuši, nezinu, kāpēc. Bet šeit tā statistika bija uz slaidos, un Jurīts jau tur ar slaidiem jau iet uz priekšu, skatos, ka man 6 minūtes, tātad vēl ir kādas minūtes, ja. Kādēļ ir tad visa tā rezultātā, kas janvārī darīsim, nu, darīsim tā, lai pa solītiem es sākumā internetā papētīju. Tad tur bija kaut kas par tiem vitamīniem, man vajag dabīgs vitamīns. Es ielieku nosaukumu, un tad man izmet kaut kādu lekciju. Tāda simpātiska kundzība, tur runā kaut ko vai kudri, un es sāku klausīties. Es nepazinu nevienu cilvēku, protams, no klātesošiem tajā brīdī. Es tā ļoti slikti, un zinu, tur tā situācija tāda, ka es ārkārtīgi slikti jūtos, jo īstenībā es biju ļoti dziļā bedrē, ja runā par veselību tajā brīdī, tas bija decembris, Ziemassvētki. Un klausoties to informāciju, pirmkārt, es pieķēru to, ka es sāku klausīties, jo man ir tā, kas ir filmas skatoties, pirmās dažas minūtes neskatos, ja kāds skatās un kaut kur pieslēdzos pie kādas 10. minūtes, tikai man mājinieki to zina, ka es sāku skatīties, nu, kaut kur no 10. minūtes, man kaut kas tā kā sāk ieinteresēt tajā, un es noklausījos Binetes lekciju. Tad nākošais bija zvans Jānim, es saku, dod man šurp tos savus karaļus, man kaut ko vajag padzert, tas netiek uz strīpes. Un viņš saka, nu, tev vajag tīrīties, un viss un vairāk nekā. Nu jā, un tad sākās projekts izmaiņa dzīve 90 dienās, un tad es jau izgāju pilnu to programmu visu 3 mēnešu garumā, tad ar 3000 balstiņu mēs ar Sanietu ierunājām Jurmalā to pieredzi stāstiņu par to, kā es tur dzēru vitamīnus un kas tur viss notikās ar mani, jā, un tīrījos. Un tad tam visam pa vidu notika tā, kad sportisti, viņi tā cilvēki, viņi fiksē savus rezultātus, viņi tur skatās finiša laikus un, teiksim, distancēs dažādās un pa gadiem. Un loģiski ir tā, ka nu, tajā meistaru sportā, kurā es jau esmu tagad 9 gadus, rezultāti ir pilnīgi normāli kļūst par vienu sliktāku. Cilvēks taču noveco un viss ir normāli. Nebā nu pa velti, visa vērtēšana notiek pa vecam grupām. Ja? Nebā nu pa velti, tas tā ir. Un gluži loģiski, ka es arī ar katru gadu tie rezultāti ir lēnāki, bet nu tā arī jābūt, tāpēc, ka es palieku vecāk. Un tagad es skatoties uz tiem cipariņiem, es izvilku pagājuši nakta vieniem, es izdomāju, ka es uzliku šitādu topu sev. Pieņemsim no tās pamatdisciplīnas, sporta soļošana, vēl tur visādi krosi maratoni, ultramaratoni, tagad jau pusmaratoni, kaut kad ir 50 vai vairāk noskriet, bet tā pamatdisciplīna, kuru startēja starptautiskā mērogā, nu, respektīvi Eiropa, pasaule, vai nu 3000, vai nu 5000, vai ļoti nenogurdināt jūs ar statistiku, es izvilku tikai dažas piemēras, un
Tad ir tā, ka var redzēt to stadionu rezultātu tīri pēc reitingiem, pēc tiem rezultātiem, tīri no ātruma viedokļa. Un tagad sanāk tā, izpīrījos un paēdu koraļus, un 19. Gada rezultāti ir izcelti boltā. Nu, bet tie pārējie rezultāti tur visām. Tur ir pirmajā vietā 14. Gads, jo toreiz es tur ārkārtīgi gatavojos uz Turciju, mēs braucām, tur tiešām nopietni gatavojos, man bija daudz brīva laika. Un otrajā vietā sanāk šī gada jūlija rezultāts, bet nu, tie pārējie atkal ir 14, 12, tad pieteisām kā 19. Gads jūnijas mēnesis iepriekš. Un tad jau ir 13, un tad uz laiku skatāmies, tur dažādi nospēlē dažādi apstākļi, bet tas, ka pieņemsim, paliekot cilvēkam vecākam, viņš var uzlabot rezultātu, nu tā jau notiek ļoti, ļoti rēti. Jā, notiek, ja ir darbs un pareizi sabalansēts uzturs un vitamīnu un pareizi pieeja, protams, tad tas parādās, ka notiek. Bet no manā gadījumā bija tā, ka man tiešām sakrājoties visiem nogurumiem, no startiem man tie rezultāti ar gadiem pasliktinājās, arī veselība, un arī tāds kā nogurums, un arī tā kā pārslota darbā, un viss tas pārējais. Tie rezultāti nebija tāds pīdējuši, kaut kā jūrīt par palūktu galvienu, ja? Jā. Un tad ir vēl kaut kāds viens atskaitas punkts, jo tad ieiet skriesim LV, tur to visu var redzēt, un LSVS mājaslapu un LVVA mājaslapu, tur ir visādi rezultāti, protokoli, tur reitingi, un tur ir visādi rekordi. Un tad es šovasar noskrienot, piemēram, 28 km krosu, es tagad tīri par faktiem runāju, ja? Mēs paši varam tur domāt, kas tur ir apakšā. Treniņdarbs nav lielāks kā iepriekšējos gados, jo tas viens rādītājs varētu būt treniņdarbs, kurš varētu ļoti palielināties, izmainīties režīms, vairāk brīva laika, nu nekas no tā nav, jā, man kolēģi blakām neļaus pamelot, ka es strādāju dažreiz 6 vakarā, jo nevar darbus padarīt, bet tai pašā laikā, piemēram, attiecībā ar vienu no šiem rezultātiem, uz 28 km starpības sanāca pusstundu, tur tu ļoti labi redzēt, tajā skriesinā vai mājas lapā. Un tas ir šogad, jā, tas vislabākais rezultāts. Nu tā statistika, krosi ir krosi, mēs pa kalniem, pa šķēršļiem, pa upēm, tur reliefs varbūt dažāds, nav jau visi objektīvi, bet tomēr ir tā ir pusstunda starpība, nu tā ir starpība, jā, tās nav 5 minūtes. Nu tad es varu teikt tā, ka koraļu šo te vitamīnu rezultāts uz maniem ir tāds, ka pirmkārt es pazaudēju 5 kg, kas man priecē, un otrs tas, ka rezultāti tiešām ļoti labi. Nu, un atsevišās distancēs vēl ir arī tur 10, 5, 20 km, gan soļojumi, gan skrējieni, gan maratoni, gan pusmaratoni. Šeit rezultāti tā ļoti pieklājīgi šodien ir tik, cik ir sanācis startēt. Un tad es to redzu to pozitīvo tādu izaugsmu rezultātu, nu, tādā izskatā. Par ko arī, protams, paldies manam konsultantam Sanitai, kurai vienkārši super dziļām zināšanām. Un tad es tā no viņas iedvesmojoties, nu, jau divas nutricioloģijas lekcijas esmu noklausījusies, vakar es arī biju lekcijā. Nu jā, man gribas zināt tagad jau par to tā vairāk un tā dziļāk. Bet nu, tas pats sākums bija tieši tā kā teica Indrei, ja, kad sākumā ir slimība, ir kaut kāds krīzes moments, kurš liek meklēt ceļus un līdzekļus. Mani tas atved uz koraļu klubu, viss notiek tā kā tam jānotiek. Es ļoti priecājos par to, ka tā kā ir, bija labi, ir labi, būs vēl labāk. Nu jā, par nākošo bija. Pavisam klasiski, jā, tad ir detox, pretparazitārā precēņa programma. Sanita man salika dažādas barošanas jau otrā mēnesī, jo pasaules čempionāts bija martā, tas ir 19. Gads. Tad es tur sāēdos ļoti daudz visādas vitamīnas un omegas un MSM un aktivīnu un visādi tur tos kokteļus un ko tik vien vēl ne. Nu jā, tur trauma, bet tas jau tāds sportā ir ikdiena. Trauma bija janvārī, kas bija pašā sākumā, bet es tikko sāku tīrīties, es diezgan smagi satraumējos. Tā vispār tik smagi, kā nekad dzīvē, jo es izstājos. Es vēl nekad nebija izstājusies, bet sākot dzert detoksu, nezinu, ka pēc sakrit, kas izstājos, nu tik smagi satraumējos, izstājos distances tā kā veikšanas laikā. Nu un pastāvīgi dzeru koralmaiņas un lietoju kā 500, un tā pati pēdējā bilde laikam būs tā, kur es tur Valmierā pie tām durvīm. Nu jā, un tad mans gada notikums Valmiera 107, nu tas ir Rīga Valmiera no brīvības pieminekļa, pusnaktī startējām, kādu pusotra simta mēs tur startējām, sievietes 43, finišēja 26 sievietes no 43, es arī biju laikam no vecākajām, vienreiz vecākā, un
vīrieši startējot apmēram ap 100, finišēja tur attiecīgi kaut kādi, mazliet pāris simtam un finišēja. Respektīvi, viena trešā daļa no dalībniekiem izstājās distancē. Nu, tad pirmo reizi pieveicot ultramaratonu un dzerot pa ceļam karalmainu, apēdot kā 500 kapsuliņu un kādu batoniņu nesot somā, nu, karaļi ir kā saka bija pa rokai un vienkārši mērķis uzlikts un galvā lietas sakārtotas, jo te viss ir kopā. Sakārtojam galvu, ielajam degvielu. Cik ilgu laiku paņēmsim? Nu, man vajadzēja 14 stundas. Jā. Visu laiku skrēju? Līdz 90 km skrēju, tad sāku iet, jo paskriet vairs nevarēju. Nu, sāpīgi bija, grūti bija, bet man tas personīgi tāds priekš sevis ir iziešana no komforta zonas, kas man pat kaut dod to emocionālo, kā lai saka, lādiņu dzīvē, jo man ir tāds princips, jā, kad iziešana no komforta zonas ik pa laiciņam ir vajadzīga, nu tā vai citādi. Un tad ir tā, ka viens mērķis ir, tad ejam uz nākošo. Noteikti vēlreiz paldies visiem jums par pacietību, jo varbūt jums tas sports ir svešs, bet man tas ir tā kā mana otrā dzīve, un man tas ir ļoti svarīgi. Man palūdza viņa šodien pastāstīt par savu pieredzi ar karaļiem sportojot, jo mana cieša pārliecība ir tāda, ka pareizi saliekot šo te konceptuālo to secību, nu mēs tad tīramies un parojamies, sportā rezultāti var augt. Es nezinu, vai kāds no jums skrien, vai kādam ir būtiski tas, ka vitenu var nobraukt ātrāk kaut kādu distanci, bet saprast tikai vienu, ka visas funkcijas ļoti sakārtojas. Jā, tas ir tas, ko es ar tādu 200, nezinu, 300% pārliecību redzu un jūtu visā šajā stāstā. Un visiem arī gribu novēlēt to, ka izejot no savas komforta zonas, mēs tāpat pakāpsimies ar vienu, savā attīstībā, savā pieredzē, savā tādā bagātībā. Un mans vecais jociņš ir tāds, ka dzīvo tā, lai tad, kad tev vienas minūtes laikā parādīs visu tavu dzīvi, tad tev būtu prieks uz to skatīties. Paldies! Īstenībā Aijai bija viens tāds lūdzuma periods, kad viņa man zvanīja pēc tās traumas. Ja? Viņa teica, Vinete, es it kā ticu, bet vat kaut kā es neticu jau vairāk. Ja? Es satraumējos, un kāpēc man tā, un ko man tagad darīt, un tā. Es saku, kā es varu tev palīdzēt? Viņa saka, atsūti man stāstus. Atcerēs to brīdi? Un es visiem grupā ielieku, tā mīļie, visi tagad savus stāstus sūtam grupā, lai Aija redz. Un viņa tur... Paldies, un visi birst, un visi kaut ko liek to savus rezultātus, savu pieredzi, ja? Man liekas, tas bija tieši tās, tu dēļ, tu arī nenobijies turpināt, bet